Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā 121. Psalmā. Es paceļu acis pret kalniem, no kurienes nāks man palīdzība. Mana palīdzība no Kunga, kurš radīs debesis un zemi. Viņš neļauj klupt tavai kājai. Tas nesnauž, kas sargā tevi. Redzi, tas nesnauž un neguļ, kas sargā Izrēlu. Kungs ir tas, kas tevi sargā. Tavs pavēnis tev pie labās rokas. Dienā tevi neķers saule, nedz mēnesis naktī. Kungs tevi sargās no visa ļauna. Viņš nosargās tavu dzīvību. Vai tu iesi, vai nāksi, Kungs sargās tevi no šā brīža līdz mūžībai. Tie ir svēto rakstu vārdi. Paša psalma virsrakstā rakstīts, ka tā ir augšup ceļa dziesma, kas nozīmē, ka šis psalms tika dziedāts svētceļojuma laikā, dodoties uz kārtējiem svētkiem Jeruzālēmas templī. Lielākai daļai svētceļnieku tas tiešām vienmēr bija augšup ceļš. Jeruzālēmas geogrāfiskajā novietojuma dēļ tā atradās daudz augstāk par citām pilsētām. Taču šajā gadījumā augšup ceļš ir saprotams arī pārnestā nozīmē, jo šī psalma uzdevums bija atgādināt par Dieva žēlstību un motivēt svētceļniekus aizvien turpināt apliecināt savu uzticību Dievam. Tātad celt, vairot svētceļnieku ticību un paļāvību. Vecās derības pētnieki gan ir pārliecināti, ka šajā psalmā izteiktie skaistie, iedrošinošie apsolījumi ir daļa no kādas senākas izpratnes par Dieva klātbūtni Izraēla tautā, kas īsti neatbilda vairs tai konkrētai vēsturiskai realitātei, kurā atradās izraēliešu laikā, kad šī psalmu grāmata tika apkopota un rediģēta. Tā vēsturiskā robežlīnija pētniekiem ir labi zināma un atpazīstama tekstos diezgan skaidri. Tās ir 6. Gadsimta beigas pirms mūsu ēras, kad Jūdeju iekaroja Lielā Babilonijas impērija, kad Jeruzalemes templis tika nopostīts un liela daļa iedzīvotāju izsūtīta trimdā. Uz šīs neiedomājamās traģēdijas fona 121. Psalma apsolījumi izskatās nepamatoti optimistiski. Viņš neļauj klupt tavai kājai, tas nesnauž, kas sargā tevi. Kungs ir tas, kas tevi sargā, tavs pavēnis pie tavas labās rokas. Dienā tevi neķers saule, nedz mēnesis naktī. Vai tu iesi vai nāksi, Kungs sargās tevi no šī brīža līdz mūžībai. Vecās derības psalmu pētniecībā šādai pārliecībai un paļāvībai tiek dots nosaukums Ciānas teoloģija, jo visizteiktāk šāda nostāja parādās psalmos, kuros ir runa par Ciānu, par kalnu, par svēto pilsētu, par templi. Tajā laikā, vēl pirms šīs lielās traģēdijas, viss izskatās pietiekami skaidri un vienkārši. Dievs mūs ir izredzējis. Viņš ir ņēmis mūs savā paspārnē un aizbildniecībā. Viņš ir apsolījis savu klātbūtni ļoti konkrētā veidā un vietā. Vissvētākajā vietā templī, svētajā kalnā, svētajā pilsētā, svētajā tautā. Lūk, es paceļu savas acis uz kalniem,
no kurienes nāks man palīdzība, mana palīdzība no Kunga, kurš radīs debesis un zemi. Kungs tevi sargās no visa ļauna, viņš nosargās tavu dzīvību. Un tad notiek viena no lielākajām, visu laiku lielākajām nācijas traģēdijām – iebrukums, okupācija, sagrāve, izsūtījums vairāku paaudžu garumā. Kā tas varēja notikt? Kādēļ? Vai visuvarenais tiešām būtu aizsnaudies, iemidzis, palaidis garām to brīdi, kad mums uzbruka, kļuvis nevērīgs pret mūsu pārdzīvojumiem un sāpēm? Un izredzētā tauta laika gaitā nonāca pie vienīgā, tajā brīdī iespējamā teoloģiskā skaidrojuma. Tas viss notika, jo mēs paši pie tā bijām vainīgi. Jā, Dievs mūs atstāja, jā, viņš novērsās, jā, viņš mūs pameta likteņa varā viena iemesla dēļ. Mūsu grēku, mūsu vainas dēļ. Ja mēs nebūtu viņu pievīluši, ja mēs paši nebūtu kļuvuši neusticīgi, viņš aizvien par mums gādātu un rūpētos. Vienīgais, kas mums tagad atliek, ir nožēlot visu ļauno un aplamo, ko esam darījuši, un laboties. Nekad, nekad tā vairs nedarīt, lai šāda nelaime ar mums nenotiktu, lai šāds Dieva sods mūs vairs neķertu. Un te nu laikam ir jāpiekrīt, jāsliec piekrist tiem pētniekiem, kuri apgalvo, ka cilvēces kopīgā vēsture un attīstība lielā mērā līdzinās individuālā cilvēka attīstībai un nobriešanai. Gan jau būsim dzirdējuši, vai, diemžēl, varbūt pat arī paši piedzīvojuši, ka, piemēram, mazi bērni vecāku šķiršanās gadījumā vainu par notiekošo uzņemas uz sevis. Tas notiek vienkārši iemesla dēļ. Mazais bērns ir nespējīgs šajā pasaulē izdzīvot viens pats. Tādēļ viņš instinktīvi un automātiski visu savu cerību un paļāvību liek uz saviem vecākiem. Bet priekšnosacījums šādai absolūtai paļāvībai ir nespēja savus vecākus objektīvi redzēt un novērtēt. Lai ko viņi darītu, lai kā viņi izturētos pret bērnu, bērna acīs viņi vienalga ir visspēcīgākie, vistaisnīgākie, vislabākie. Un tad, kad vecāki netiek galā ar savām attiecībām un dažādu strīdu vai pat vardarbības rezultātā ģimene beigās izjūk, mazais bērns automātiski pieņem, ka līdz šim šķietami drošā pasaule ir sabrukusi tieši viņa vainas dēļ, jo vecākiem nevar būt problēmas. Un liek piebilst, ka viss šis, šī traģēdija, šis pārdzīvojums, šī bērna pārliecība, tā reti, kad tiek apzināta, mazais bērns to neapzinās, protams, un vēl retāk tas tiek kaut kā izrunāts laika gaitā. Un notiek, ka bērns vēl daudzus gadus pēc notiekošā turpina visādos veidos izpirkt savu vainu pēdiņās. Mēģina darīt visu, lai šādas un līdzīgas traģēdijas nekad neatkārtotos, jo es biju vainīgs, ka šī traģēdija notika. Vecāki nekādi. Un līdzīgā veidā
arī cilvēce kopumā, sākotnēji caur judaismu, vēlāk arī caur kristietību, ir mēģinājusi saprast un interpretēt notiekošo pasaulē, vienlaikus cenšoties noskaidrot savu atbildību un savas attiecības ar Dievu. Lūk, es paceļu savus acis uz kalniem, no kurienes nāks man palīdzība? Mana palīdzība nāk no Kunga, kas radīs debesis un zemi. Viņš neļauj klupt tavai kājai. Un tad pienāk brīdis, kad ir jāuzdod jautājums. Vai tiešām? Kādos apstākļos jā, kādos nē? Un kādēļ? Un ko darīt ar visām tām situācijām, kurās cilvēki ne tikai klūp, bet krīt un nolauž kaklu, burtiskā un pārnestā nozīmē? Līdztekus daudzām katastrofālām cilvēces pieredzēm vēstures gājumā noteikti ir minama vēl viena, ne tikai nacionāla, bet pasaules mēroga traģēdija, proti Otrais pasaules karš. Ar miljoniem un miljoniem cilvēku upuru, taiskaitā, kā mēs zinām, mērtiecīgu un sistemātisku vienas tautas iznīcināšanu. Un ne bez Dieva piesaukšanas, un ne bez baznīcu atbalsta. Un arī šī traģēdija, protams, lika un joprojām liek aizdomāties par Dieva būtību, par mūsu atbildību, par mūsu savstarpējām attiecībām. Un var jau, protams, atgriezties pie sākotnējām atbildēm, kādas bija cilvēces bērnībā, tā sakot, un uzskatīt un mēģināt sacīt, ka visi bojā gājušie, nu, paši vien jau vainīgi ir, ka patiesībā tas bija Dieva sots, ka īstenībā Dievs neļauj klupt tikai to cilvēku kājām, kuri ir uzticīgi un taisni. Un ja kāds klūp, nu tad jau visticamāk kaut kur pats būs vien bijis vainīgs. Visiem, kuri nav taisni, visiem ir agri vai vēlu jārēķinās ar to, ka Dievs novērsīsies un sodīs. Šajā ziņā viens no izredzētās tautas vadoņiem vecajā derībā, Jozuā, bija konsekvents šādos uzskatos un šādā nostājā. Viņš sacīja, jūs nemaz nevarat kalpot Kungam, jo viņš ir svēts Dievs. Viņš ir dedzīgs Dievs, viņš nepiedos jūsu pārkāpumus un grēku. Ja jūs atmetīsiet Kungu un kalposiet svešiem dieviem, tad viņš novērsīsies, darīs jums ļaunu un iznīcinās jūs, arī tad, kad jau darīs jums labu. Ja pie šādas pārliecības mēs vēl pieliekam klāt apustuļu Pāvila sacīto jaunajā derībā, kur viņš atgādina, ka nav neviena taisna šajā pasaulē, tad attiecīgi nav pat vērts neko iesākt. Mēs visi esam nolādāti grēcinieki, kas ir pelnījuši ciešanas un nāvi. Un katra kārtējā traģēdija un nelaime ir tikai kārtējais loģiskais apstiprinājums šai patiesībai. Es pieņemu, ka daļa bērnu dzīvo šādā pasaulē ar šo permanento vainas izjūtu, ka kaut kas viņu dzīvēs ir nogājis greizi. Daļa bērnu dzīvo ar šādu izjūtu par savu vietu un savu lomu visā, kas notiek. To varētu dēvēt par elli dzīvi šādā pasaulē. Un tad viņi izaug lieli un mēģina arī citus pārliecināt par tieši šādu
lietu kārtību pasaulē un savstarpējās attiecībās. Taču ir iespējama arī cita attīstība. Ir iespējams arī cits ceļš, ko iet un piedzīvot. Un proti, ja paveicas un izdodas sastapt patiesi mīlošus cilvēkus, kuri spēj izrādīt un apliecināt savu labvēlību un sirsnību, tad ar laiku bērns atskārst un saprot, ka cilvēki ir tikai cilvēki. Ļoti dažādi pēc savām spējām, ļoti dažādi pēc saviem raksturiem, spējīgi gan uz ļaunu, bet arī uz labu. Un tieši tādi jau laikam bija arī vecāki. Ne visspēcīgi, nevienmēr taisnīgi, nevienmēr labi. Un ļoti bieži arī paši kļuvuši par upuriem kādiem lielākiem no konkrētā indivīda neatkarīgiem procesiem un spēkiem. Un visticamāk arī vecāku šķiršanās notika šādu iemeslu dēļ. Savā ziņā visi tajā iesaistītie izrādījās upuri, gan vecāki, gan bērns. Un ļoti interesanti, ka pie līdzīgiem teoloģiskiem secinājumiem ir nonākusi arī cilvēks kopumā, reflektējot un meklējot atbildes uz kopīgajām lielajām cilvēces traģēdijām un nelaimēm. Un nonākus pie pārliecības, ka Dievs nav ārpus realitātes un ikdienas stāvošs tāds visspēcīgs lietu un procesu pavēlnieks, kurš visu vienmēr var sakārtot, kurš vienmēr soda sliktos un vienmēr atalgo labos. Īpaši jaunās derības vēsts par Dieva iemiesošanos Jēzū no Nācaretes atgādina, ka Dievs savu esību ir tik ļoti sasaistījis ar cilvēku un ikdienas realitāti, ka viņš to nevis kaut kā no malas kontrolē un ar to manipulē, bet drīzāk to izdzīvo, ļaujas tai, lai kopā ar cilvēku un caur cilvēku to veidot un virzīt šo pasauli pretīkam labākam. Nevis no malas tā visspēcīgi to kontrolē un manipulē, bet ļaujas un izdzīvo to kopā ar cilvēku. Interesanti, ka šāds skatījums jau iezīmējas vecās derības praviešu pārdomās. Piemēram, pietiekam bieži dzirdētajos Mihas grāmatas vārdos. Ar ko lai nāku kunga priekšā? Kā man zemoties augstajam dievam? Vai man nākt ar sadedzināmajiem upuriem, ar gadu veciem teļiem? Vai kungam patiksies 1000 aunu, un 10 000 eļļas straumju? Vai man pirmdzimtais jādod par savu pārkāpumu, manas miesas auglis par manas dvēseles grēku? Jā, šeit mēs redzam cilvēka vainas, grēka izjūta, un vienlaikus vēlēšanos noslēgt darījumu ar Dievu. Jā, esmu vainīgs, bet es varētu pasniegt Dievam kādu upuri, un viņš varētu visu sakārtot, kur vajag nolīdzināt, kur vajag pielabot, visi būtu priecīgi. Taču uz šiem jautājumiem atbilde, kā atceramies, ir visnotaļ negaidīta, un paredz paša cilvēka līdzatbildību un līdzdarbošanos. Viņš tev ir teicis, cilvēk, kas ir labs un ko kungs no tevis prasa? Spriest taisnu tiesu, mīlēt žēlastību un pazemībā staigāt ar Dievu.
Risinājums, citiem vārdiem, nav turpināt iedomāties, ka Dievs, būdams visspēcīgs, taisns un labs, ka viņš visu kārto un dara manā vietā. Un kad notiek kaut kas slikts, tad visticamāk manis paša vaina dēļ, un es esmu ticis sodīts, un tāpēc Dievs dusmojas. Bet tad es nāku ar atvainošanos un pielabinos ar dažādām dāvanām un solījumiem, lai tikai viņš turpina darboties un gādāt par mani. Nē, tā vairs nav iespējams domāt. Mēs saprotam, tā nenotiek lietas. Atbilde uz dzīves traģēdijām un risinājums daudzām problēmām slēpjas cilvēka spējā apzināties dzīves daudzveidību, pieņemt tās pretrunīgumu, jā, uzticēties Dieva nemainīgajai un neatceļamajai labvēlībai, vienlaikus uzņemoties līdzatbildību un aktīvi līdzdarbojoties pasaules veidošanā, saprotot, ka Dievs nav kaut kur tur augšā vai kaut kur tur ārpusē, no kurienes viņš tad kontrolē un manipulē ar realitāti. Bet kā Pāvils raksta, manī dzīvo Kristus. Un kā viņš sludināja atēniešiem, Dievā mēs dzīvojam un kustamies. Mēs viņā, viņš mūsos. Viņš sargā mūs, kad mēs sargājam viens otru. Jūs zināt, mēdz sacīt, ka ķēde ir tik stipra, cik tās vājākais posms. Dievs mūsos. Tas ir kļuvis par visas esības vājāko posmu. Un tajā pašā laikā tieši uz to arī ir visas cerības. Vienmēr, kad esmu nespēkā, es esmu stiprs. Tā rakstīja Pāvils Korintiešiem. Vienmēr, kad esmu nespēkā, es esmu stiprs. Bet varbūt to nesacīja Pāvils. Varbūt to saka Dievs pats. Tas nozīmē nemeklēt visspēcību, bet cilvēcību. Tas nozīmē nemeklēt vainīgos, bet sniegt atbalstu. Tas nozīmē, ja upurēt, tad tikai sevi pašu. Atdot sevi pašu, lai kopā ar Dievu šo pasauli darītu par labāku vietu. Mums visiem. Amen.